Nu? Es sāku. Vilhelms Rihards Vagners dzimis 1813. Gadā Leipcigā, bet mirsta 883. Gadā Venecijā. Bija vācu komponists, mūzikas teorētiķis un esejists, galvenokārt pazīstams ar savām operām un izcilajiem skaņdarbiem. Galvenokārt mūzika apgūst Leipcigas universitātē, bet interesi par teātru mantojas no tēva Karla Frīdriha Vagnera, kurš miris no druģu franču okupācijas laikā. No 1833. Līdz 42. Gadam Vagners ceļoja pa Eiropu darbojoties dažādās vietās. Visburgā viņš strādāja par teātru kormeistri. Magdeburgā, Kēnigsbergā un Rīgā viņš bija muzikālo teātru diriģents. Vēlāk kā diriģents viņš darbojās arī Norvēģijā, Londonā un pat Parīzē. Kēnigsbergā jau tagadējā, kad Ņīngradā apprecējās ar aktrisi Mini Plāneri un kopā ar viņu devās uz Rīgu. Trīs gadus Vagners Rīgā strādājas par pilsētas teātru galveno diriģentu. Kopumā viņš Rīgā diriģējas 20 koncertu uzvedumus, tajā skaitā viņa Čennocau, Bolīni, Romeo un Džuljetu un Wolfgang Amadeja Mozarta buriflautu. Vagners Rīgā aizsāca darbu pie operas Rienci, taču bija neapmierināts ar šejienes publiku. No Rīgas arī radusies tradīcijas sniegt regulārs Vagnera operu uzvedumus, kas radīja spēcīgu kulturoloģisko ietekmi. Uzlabojot finansiālo stāvokli, pa laikam rīkojas arī simfoniskos koncerts Melngalemā, bet ienākumi tikai retums attaisnojuši cerības. Triumfālās operas Rienci pirmizrāde Dresdenē 1842. Gadā padarīja komponistu plašu pazīstumu. 1849. Gadā Vagners piedalījās Dresdenes mājas atcelšanās akcijā un pēc sakāves bēga uz Cīrīgu, kur arī sarakstīja libretu tetraloģijai Nībelunga Gredzens un citus šedevrus. Neraugoties uz Vagneru vispārējo nepatīku pret Rīgas mūzikas dzīvi, piemēram, grāmatā Mana dzīve, komponists par to izsakās pozitīvi. Tas izpaudās arī Bairētas teātra arhitektoniskajā veidojumā, kur redzams konsekventas līdzības ar Rīgas pilsētas teātra uzbūvi, jeb tagadējo Latvijas nacionālo operu. Tomēr īpaši Rīga veicināja mitoloģisko tēlu izmantojumu Vagnera Tartempos, kur parādās tāda dievība tā kā Pīkuls, Pērkons un Podrības. Vagnera iela atrodas Vecrīgā no Kaļķu ielas līdz Mazajai Baļņu ielai, šķērso gleznotāju un teātru ielu, garums 195 metri. Iela izveidojusies 16. Gadsimta beigās pēc zemes vaļņu uzbēršanas jaunajā pils daļā. Šeit bijis ceļš gar Rīgas upes kreiso krastu. Senākais ielas nosaukums bijis Lielā ķēniņa, vēlāk to pārdevēja par komunālo ielu, bet 1987. Gadā Rīgas tautu deputātu padomus izpildu komiteja lēmus Vecrīgā atjaunot vairāku ielas un vēsturiskos nosaukumus. Taču komunālajai ielai nevis atjaunot veco ķēniņa ielas nosaukumu, bet dot jaunu vēsturisku precīzāku – Riharda Vagnera ielu, jo šajā ielā atradusies mūsas, māja jeb Rīgas pilsētas teātris, kurā trīs gadus strādājis pasaulē slavenais komponists. Uz Riharda Vagnera ielas atrodas vairākas interesantas iestādes. Piemēram, šo vietu kādreiz sauc par princeses spīķeri, bet nu šeit atrodas visiem zināmais universāla veikals galerija centrs. Galerija centrs ēka sākotnēji saukta par armijas ekonomisko veikalu, bet padomu laikā par Rīgas centrālo universālu veikalu. Šī ir arī viena no vēsturiski nozīmīgākajām celtnēm Vecrīgā. Šeit aktīva tirsniecība rīt jau kopš 1938. Gadu. Un 2016. Gadā galerija centrs svinēja savu pamata akmens ielikšanas 80. Gadadienu. Galerija centrs bija Baltijā pirmā iepirkšanās galerija ar stikla jumtu. Kopumā centrā izvietot 140 veikalu, kā arī kafejnīcas, restorānu un dažādu pakalpojumu sniedz. Labs galerija centrs atrodas ko ēstuva, tāpēles un bankotas. Interesanti šajā ēstuvē ir tas, ka tā ir viena no Street Fresh Kitchen tīkla ēstuvēm. Šī tīkla galvenais nostādījums ir veģetārieša ēdiena. Rīgā izveidots vairāk šādas ēstuvas, kuras katra īpaši ar savu ēdienu, piemēram vafeles, pankūks, īpašā veidā pagatavot kartupeļu, burgeri un veģetāriešu sendviču. Pretī atrodas konditorēja Degusto, kur varat iegādāties visdažādākās veidas malkvaizītes un nomalkot kādu gardu kokteilu. Un uzreizais tās seko kafejnīca, teinīca, divi turki. Uz Riharda Vagnera un teātri ielas stūra atrodas viesnīca Mantas.
Viesnīca atrodas 18. Gadsimta celtā ēkā, kas kādreiz ir piederējusi slavenajam Rīgas arhitektam Kristofam Haberlandam. Viesnīcā kopumā ir 11 istabas, viesnīcas viesiem ir lieliski iespēja atpūsties, baudot apbrīnojumu skatu uz Vecrīgas ielām. Farmācijas muzejs. Tā vēsturi meklējam 1938. Gadā, kad apkopoja latviešu farmacēti Dāvi Blumentāla privāto kolekciju un profesoru Jāņu Maizītes personisko vākumu, kā arī Rīgas un Kurzemes farmacēti biedrībā arhīvu tika izveidots muzejs. Farmācijas ķīmijas katedras telpās. Rīgā baznīcas ielas arī Jāņu Maizītes nāves viņa izveidotā muzeja kolekcija tika sapludināta ar Paulu Strazdiņu kolekciju, uz kurš pamata 1957. Gadā tika oficiāli nodibināts Paulu Strazdiņu medicīnas vēstures muzejs. Ņemot vairāk, ka farmācijas un aptieku vēstures kolekcija pārsniedz 50 000 vienību, 1985. Gadā tika pieņemts lēmums izveidot patsāvīgu farmācijas jeb aptieku muzeju Rikarda Vagnera ielā 13, kurš dibināts 1986. Gadā kā Paulu Strazdiņu filiāli, bet apmeklētājiem atvērts kopš 1988. Gada. Pati būda datējuma kā dzīvojamā, kas ir 18. Gadsimta arhitektūras piemineklis. 19. Gadsimtā tajā mitinājies kariešu meistars Goblens, bet padomu laikā bijuši komunālie dzīvokļi. Lumberjack Barbershops ir vīriešu vizātava, kurā tiksiet nevien pie augstas kvalitātes meistaru veidotu matu griezumu, bet varēsiet baudīt arī patīkamu atmosfēru un sarunas ar kafiju, konjaku vai izsmalcinātu alu. Lumberjack atrodas funkcionālā dzīvojamā mājā. Šī ēka ir jaunbūve, kas veiksmīgi integrēta Vecrīgas kopējā arhitektūras stilā. Tās autoriem ir izdevies saglabāt vēsturisko noskaņu Vagnera ielā, sakārtojot Vecrīgas ainavisko vidi. Arhitekts Meiners, interjera projektors Hermansons. Ugras trikotāža viennozīmīgi var dēvēt par vienu no Latvijas veiksmes stāstiem. Ugras trikotāža ir ietekmīgākais trikotāžas ražošanas uzņēmums. Apgrozījums 2014. Gadā 8,750,639 lati. Tajā strādāja 400 cilvēki. Eksports lielākoties gandrīz 63% uz Eiropas Savienību – Vācija, Francija, Lielbritānija, Itālija, Beļģija, Nīderlanda, Igaunija un Zviedrija. Pārējās eksporta valstis kā Krievija un Austrālija veido tikai 5%. Mūzikas veiklā UPE jūs varēsiet izvēlēties iecerētos mūzikas ierakstus līdztekus augstsvērtīgai franču, vācu, spāņu vai citas valsts vīnu pudelē. Šī ir izsmalcināta vieta mūzikas mīļotājiem. Atradīsiet arī ļoti retas vinila plates, ilgi meklētas ierakstus un jauku atmosfēru. Rīgas domas īpašuma departaments veic īpašumu objektu zemes gabalu privatizācijas procesu pašvaldības nekustamās mantas un pašvaldībai piederošo kapitāla daļu atvesināšanas procesu nodrošināšanu, kā arī nodarbojas ar nekustamo īpašumu iegūšanu pašvaldības īpašumā un vēl citām sarežģītām lietām. Vagnerzē. Ar šādu nosaukumu šī vēsturiskā ēka tika dēvēta kopš 1988. Līdz pat 2007. Gada, kad ēkas otrajā stāvā darbojās koncertu zāle. Tagad teātris nopelnīs labnāku nosaukumu – Rikarda Vagnera Rīgas operteātris. Gandrīz gadsimtu šis teātris, kurā darbojās drāmas, operas un baleta trupas, bija Rīgas kultūras dzīves centrs. Jau pirmajos pastāvēšanas gadu desmitos tas repertuārā ziņā gāja kopsulī ar labākajiem Eiropas, sevišķi Vācijas teātriem. Neskaitām Eiropas virtuozi tajā sniegušu koncertus. Šeit koncertējuši arī pats Francis Liszt, Klāra Vīka Šumana, Antons Rubinšteins, Hektors Berlioz. Pašlaik ēkā atrodas visai bēdīgā stāvoklī un tiek meklētas iespējas atjaunot šo kultūras pēru. Tas šķiet tik neticami, ka pa šiem pašiem pakāpieniem ir gājis pats Rikards Vagners. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris ir vecākais Krievu dramatiskais teātris aiz Krievijas robežām. Tas tika atklāts 1883. Gadā. Šobrīd Rīgas Krievu teātri repertuārā ir gan Krievu, gan pasaules klasika, kā arī jauno dramaturgu darbi. Lielajā un mazajā zālā tiek spēlēts visu žanru izrādes, ieskaitot bērnu un muzikālos uzvedumus. Teātris bieži dodas viesizrādēs un sekmīgi piedalās festivālos. Nosauks par godu aktierim un režisoram Mihailam Čehovam, kurš 1931. Gadā ieradies Latvijā un sniedz viesizrādes. Uz ielas arī atrodas antikvariāts Zelta Nagla, Rīgas pētnieku klubs, antikvariāts Antikvariāts, skaistuma kopšanas veikals Elier, Dzintara rotaslietu veikals Georgs Romulis, Ogres trikotāžas veikals Konditorēja Vecrīga, skaistuma kopšanas veikals Tiara, latviešu dizaineru veikaliņš Tīnas un veikals New Yorker.
Ielas apkārtnē ir visnotaļ patīkama atmosfēra. Kārli, tā nav no zelta. Ko? Lumberjack barbershops jau privīrē. Lumberjack barbershop. Ogres triktožu viennozīmīgi var dēvēt par Latvijas veiksmes stāstiem. Par vienu no ietekmīgākajiem Latvijas. Ogres tiktāžu var dēvēt. Ogres tiktāžu ir iemesīgākais. Ogres tiktāžu ir Ogres tiktāžu ir Ogres tiktāžu ir viens no ietekmīgākais. Vaelula! Blula! Nerādī! Uz otru pusi. Ko es daru? Nē, pagad, viņš turpina filmē. Ogres trikotāžu ir viens no... Ogres trikotāžu ir viens no ietekmīgākajiem Latvijas. 4 sekundes.